Čiu. Redz, te es atkal uz lauku, turpat, kur vakar staigāju. Nu, diena jau man ir izdevusies. Tev visādi struntu salasījumu pa vidu vēl šitas, ko? Pasties, vai nav lieliski? Devs viņš uzķēra uzreiz. Nu, diezgan bija pašvaks signāliņš, bet rādīja viņš uzreiz. Forši. Man jau patīk. Tādus atradumus bāžam ķešā. Re kāds rāmučņiks. Galīgs sarkans, kā vēzis. 20 kapeikas šito. Jā, padod. Tur ir kādu normālu vietu atrada. Akal soveķiks, redzi, soveķiks. Nu jā, Janka, bet kapā. Malacīci bija. Redz. Mēsls, laikam, 15 kapeikas rāmušņiks. Un tas tāds priekš foto, zini. Tam nofilmēt, parādīt, kāda izskatās tā vecā nauda. Ai, nu palika karsta, laižu mājā. So, ieteik visādi badus meklēt. Rekas te man te kaut kādas 15, 20 kapeikas noteikti vācu mēsls, kas viņš tas... Nē, popi, kas viņš. Kaut kāds četstūrītis, zirgu lieta, kas te vēl 2 pogas, 2 skrotiņas, un tad bišķi no sudraba man sanāk šitā mēlītes atradu. Nu, pašu sākumu atradu, bet domāju, ko es viņu filmēšu. Un čisti sudraba, jā. Bet kur, redz, pārējais maķo. Kāpēc tas nav komplektā? Kas tas ir? Nu, un tas šitā ir tā labāk, tas labais atradums. Pēc ar pirmā češuja kaut kāds 1700, nezinu kāds, nu, pārp 700 gadu, ka viņiem tad tas ziemeļkarš bija. Tāda maziņa tā češuja. Sen nebija atradis češuja, tur uzķēra tik labi, dikti dzīvīgi. Nu, tā kā neesmu bez sudraba. Gribējās jau kaut kādu carismu atrast. Nu, labi. Ir jau kā ir.